Re! Viss ēters ir te! Pat labam Latvijā pastāvīgi uzturas vairāk nekā 34,5 tūkstoši kara bēgļi no Ukrainas. Pagājušajā nedēļā Latvijā iebrauca vēl vairāk nekā 600 kara skartās valsts civiliedzīvotāji. Valsts un pašvaldības meklēja risinājumus viņu izmitināšanai. Liepājā daļai bēgļu vieta rasta dienesta viesnīcā. Liepājā šobrīd pastāvīgi uzturas 1311 Ukrainas kara bēgļu, vēl apmēram 280 Dienvidkurzemes novadā. Patvērumu meklētāju skaits nemitīgi mainās, jo neliela daļa ukraiņu jau devušies atpakaļ uz dzimteni, kā arī ik pa laikam pilsētā uz pāris dienām tranzītā iebrauc pārdesmit bēgļu, kuri pēc tam ar prāmi dodas uz Vāciju. Liepājā patvērumu radušo ukraiņu stāsti par viņu sadzīves apstākļiem ir visdažādākie, taču vairumam joprojām ir aktuāls dzīves vietas jautājums. Es dzīvoju pašvaldības apmaksātā istabiņā hostelī, taču drīz šīs atbalsta programmas termiņš beigsies un nāksies domāt par citu dzīves vietu. Atbraucu kopā ar ģimeni, mēs noīrējām dzīvokli netālu no bijušās metalurģiskās rūpnīcas. Pirmos 4 mēnešus valsts sniegtais atbalsts nosedza praktiski visu īres maksu, par ko mēs esam ļoti pateicīgi Latvijai. Bet šobrīd ļoti noderētu kāds cits dzīves vietas jautājuma risinājums, jo es esmu vienīgais strādājošais ģimenē un ir grūti sekt visus izdevumus. Man paveicās, jo karam sākoties man bija pie kā atbraukt, jo Liepājā dzīvo viens no maniem draugiem. Taču ja apstākļi būs tādi, ka nāksies palikt šeit ilgāk, domāšu. Patīk tas, ka šeit ir kvalitatīva pārtika un veselības aprūpe. Uz Latviju atbrauc mēnesi pēc tam, kad mūsu pilsēta okupēja. Tiklīdz radās šāda iespēja. Šeit īrē dzīvokli pirmos 3 mēnešus daļai īres maksas sedz pašvaldība, bet šobrīd jau strādāju un par visu maksāju pati. Patīk šeit dzīvot, jo jauka pilsēta un ļoti sirsnīgi cilvēki. Līdz ar lielāka bēgļu skaita pieplūdumu Liepājas pašvaldībai nācās meklēt risinājumu viņu izmitināšanai. Šim nolūkam izremontēta daļa neizmantoto sporta skolas dienesta viesnīcas telpu. Kopā šeit mēs esam šobrīd gatavi, tad, kad būs savestas visas mēbeles uzstādītas, izmitināt 104 Ukrainas bēgļus. Protams, jā, šī plūsma palielinās un ir kaut kāda papildus vajadzība aprīkojot papildus gultām šeit var izmitināt arī varbūt lielāku skaitu. Vienlaikus remontdarbi norit šīs pašas viesnīcas ēkas augšējos stāvos, kur pēc to beigām būs iespēja izmitināt vēl aptuveni 100 cilvēkus. Pašvaldība cer, ka ar to būs pietiekami, lai gan atzīst, ka ne visi patvērumu meklētāji ir mierā ar šāda veida kopmītnes tipa dzīves vietām. Jau pirmajā sarunā mēs saprotam, ja cilvēks ir nācis no teritorijas, kur viņš ir piedzīvojis dzīvošanu pagrabā, kur viņš ir piedzīvojis kaut kādu ilgstošu jau Krievijas okupāciju, viņi ir gatavi ņemt jebko, un viņi ir ļoti pateicīgi. Protams, tie cilvēki, cevišķi sākumā, kas izbrauc no Kievas vai no apgabaliem, kur nebija tāda īsta kara darbība, un viņi dzīvo ļoti paši, ļoti labos apstākļos ar ļoti labiem darbiem. Viņi, protams, ir daudz cimperlīgāk attiecībās to, ko mēs piedāvājam. No visiem tiem Ukrainas iedzīvotājiem, kuri šobrīd pastāvīgi uzturas Liepājā, pašvaldības atbalstu, bezmaksas dzīves vietu vai daļēju kompensāciju mājokļa īrei 4 mēnešu garumā saņem 368. Latvijā kopumā septembra beigās bija 34 500 oficiāli reģistrēti Ukrainas kara bēgļi. Argots Pakalns, Aigars Breč, TV Kurzeme.